Sašutums un neizpratne. Ar šādām sajūtām par valdības sagatavoto budžetu projektu Slimnīcu biedrība un Veselības darbinieku arotbiedrība šodien vērsās pie Saeimas deputātiem, aicinot veselības nozarei piešķirt vairāk finansējumu. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Nākamā gada budžeta projektā šobrīd paredzēts. Veselības joma ir vienīgā funkcija vispārējos valdības izdevumos, kuras daļa no iekšzemes koprodukta paredzami mazināsies. Faktisko skaitļos gan pieaugums būs jebkurā gadījumā. Redzot kopējo fiskālo telpu, tad šo slaveno fiskālo telpu, tad, protams, sākās nu, tādas džungļu cīņas par to, kurai nozarei cik pienāktos. Tad, protams, nākamais bija apelēt pie tā, ka veselības nozare un veselības aprūpe ir svarīga visās politikās, un tieši tāpēc arī no šīs 215 miljonu esošās fiskālās telpas veselībai tika 85,6 miljonu. Pieaugums nav pietiekami liels, uzskata nozares pārstāvi. Papildu jau iezīmētajam finansējumam būtu nepieciešama vēl apmēram 220 miljoni eiro. Tāpēc mēs ar slimnīcu biedrību esam nolēmuši kopīgi griezties pie Saeimas deputātiem ar aicinājumu nepieļaut tādu budžeta apstiprināšanu, kurā būtu tik liels veselības aprūpē nepieciešamo līdzekļu. Iztrūkums. Ja naudu neatradīs, sekas varētu būt smagas, paredz slimnīcu biedrības vadītājs Jevgeņijs Kalējs. Viņš ironiski aicināja cilvēkus labāk slimot šogad gada pirmajā pusē, jo nepietiekamā veselības aprūpes finansējuma dēļ otrajā pie ārstēšanas varētu arī netikt. Vairāk slimnīcas jau ir pateikušas, ka augustā, septembrī būs laikam jāslēdz vispār plānveida pacientu pieņemšana. Ir slimnīcas, kas ir pateikušas, ka arī neatliekamo palīdzību nevarēs nodrošināt līdz gada beigām. Ņemot vērā, ka nauda slimnīcu darbības nodrošināšanai būs nepieciešama jebkurā gadījumā, biedrības vadītājs paredz, ka lielu daļu no iztrūkstošā finansējuma varētu būt jāsadz arī pacientiem. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.